Sociālās rehabilitācijas centrs ir vieta, kurā bijušie ieslodzītie mācās dzīvot brīvībā, lai nebūtu jāatgriežas cietumā. Latvijā tā ir ļoti aktuāla problēma. Eiropas Savienībā esam līderis ieslodzīto skaita ziņā rēķinot uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju. Situācija ir 5 reizes sliktāka nekā Somijā, Norvēģijā un Holandē. Latvija nav bagāta valsts, taču efektīvas resocializācijas sistēmas trūkuma dēļ tā uztur cietumos veselu armiju notiesāto. Tomēr būtu iespējams šos cilvēkus atgriezt sabiedrībā. Cilvēkam atbrīvojoties no ieslodzījuma, visbiežāk sabiedrība viņu nepieņem. Tas rada spriedzi, novad pie jauniem likuma pārkāpumiem un atgriešanās cietumā. Tos uztur nodokļu maksātāji, un tas nevienam nav izdevīgi. Bībelē ir pants, kādas domas ir cilvēka galvā, tāds ir viņš pats. Tātad, ja cilvēkam ir alkatības, skaudības, aizvainojuma, atriebības, egoisma, pilnas domas, tad tās arī noteiks viņa rīcību un uzvedību, radot problēmas apkārtējiem un galu galā arī viņam pašam. Centra ratnieku darbinieku uzdevums ir palīdzēt cilvēkam mainīt viņa domāšanu, lai arī viņa dzīve mainītos uz labu, lai bijušais ieslodzītais atbrīvotos no naida un atriebības domām, atkarībām, lai viņš iegūtu jaunu paziņu loku, atrastu darbu, atjaunot attiecības ar ģimeni. Klientiem ir izstrādāta un tiek īstenot īpaša rehabilitācijas programma. Psihologs un sociālais darbinieks palīdz cīnīties ar atkarībām, iegūt specialitāti, sniedz garīgu atbalstu. Līdz ar to klienti, bijušie ieslodzītie, spēj iedzīvoties esošajā sabiedrībā un viņiem vairs nav vēlms atgriezties ieslodzījuma vietā. 15 darbības gadu laikā sociālās rehabilitācijas centrs ir palīdzējis vairāk nekā 500 bijušajiem ieslodzītajiem un tikai nepilni 10% no tiem atgriezušies cietumā. Tātad neliela organizācija ir likvidējusi veselu cietumu. Ir pietiekoši laika, tas gads, lai atrast darbu, lai atrast mājokli, kas pats svarīgākais. Teiksim tā, tiešām tādu bāzes laukums, no kā startēt. Jo izejot ārā uz ielas, tāpēc jau varēja atgriežas atpakaļ. Atgriežas pēc pāris, 2-3 mēnešiem ļoti daudz, kad viņam vienkārši nav kur palikt. Ja cilvēks ir pavadījis ilgākus gadus ieslodzījumā, tad teiksim, 3, 5, 7 vai vairāk, vai ne, tad vispār visiem, kas tā varētu būt pat valsts programma tādu, vai ne, ka viss, kas iznāk ārā, kādu laiku padzīvo tādā centrā kā šis. Jo, teiksim, pirmkārt, jau, kad iznāca ārā, ir, tā ir, zināmā mērā, sveša pasaule tev apkārt riņķi. Tu nepazīsti to vairāk. Jā, viss, kas ir izmainījies, sacelts jauns ēks, cilvēks savādāk, viss ir savādāk. Jā, draugi nekādi nav. Jā. Un šeit tā ir tā vieta, vai ne, kur, teiksim, tā var, pirmkārt, jau ir nodrošināts jumts uz galvas, un, teiksim, pārtika, vai ne, tu var mierīgi risināt savus problēmas. Sociālās rehabilitācijas centra ratnieka vadītājs uzsver, valstī vajadzētu būt ieinteresētai risināt šos jautājumus. Lai samazinātu noziedzību un ietaupītu milzīgus budžeta līdzekļus, ir jāveido šādu rehabilitācijas centru tīkls, jo nevalstiskās organizācijas vienas ar to nespēj tikt galā. Esam starptautiskā projekta ECOR dalībnieki, un Latvijai tas ir ļoti svarīgi un prestiži. Balstoties uz 12 ECOR principiem, mēs esam izstrādājuši efektīvu programmu bijušo notiesāto integrācijai sabiedrībā. Projekta ietvaros, Kembridžas Universitāte izstrādās rekomendācijas, ar kurām iepazīstinās Eiropas komisiju. Ceram, ka arī mūsu valsts vīri sapratīs plašas resocializācijas ieviešanas nepieciešamību. Liels paldies Rīgas pilsētas domai par finansējumu bijušo ieslodzīto sociālajai rehabilitācijai un uzturēšanai sociālās rehabilitācijas centrā Ratnieki.